Un kas palīdz man ir atcerēties, ka vienīgais ceļš uz panākumiem ir caur neveiksmēm, kur pēc neveiksmes beigās seko tie panākumi. Tā teikt, bez cīņas nav uzvaras. Un tad atliek sev tikai pajautāt, nu, cik tad ļoti tu gribi tos panākumus. Ideja par šo produktu mums radās 11. Klasē, kad bija iespēja taisīt savu skolēnu mācību uzņēmumu. Kopā ar draugu un klases biedru Akseli arī izlēmām, ka kaut ko tādu mēģināsim darīt. Daudzos skolēnu uzņēmējdarbības pasākumos stāsta, ka ideju vajagot meklēt savā hobijā. Man nebija toreiz izteikt hobiju, bet klases biedrs bija hokejists. Un tāpēc izlēmām, ka meklēsim, ko mēs varētu uzlabot tieši hokejā. Uztaisījām paši pirmos prototipus, iedavām citiem iztestēt un atpakaļ dabūjām diezgan labas atsauksmes. Internetā atradām statistiku, cik daudz hokejisti ir pasaulē, sareizinājām ar savu aptuveno produktu cenu, nonācām pie liela cipara un sapratām, ka kaut kas tāds ir jāmēģina. Mani veiksmes atslēga ir entuziasms par to, ko es daru, jo kopš paša sākuma mani aizrauj tas, ar ko nodarbojas pūkt, mani iedzismo komanda, daba un produkti, kurus mēs radām. Es ieteiktu jauniešiem eksperimentēt ar idejām un noteikti nepārdomāt, jo reizēm tieši tās ambiciozākās un trakākās idejas būs tās, kuras atšķirs viņas no pieredzējušiem uzņēmējiem. Tu jau zini, ka fokus ļauj lietām notikt. Un kur gan var būt lielāks fokus, kā dalība konkursā un biznesa plānošana. Saliekot šīs divas lietas kopā, noteikti brīnumi. Tāpēc aicinam tevi piedalīties biznesa skiču konkursā. Un mēs īpaši novērtēsim tās idejas, kuras risina kādu pasaules ilgtspējas jautājumu. Tā kā gaidam tevi konkursā!